Re! Viss ēters ir te! Pirms brīža solīja jaunumus, muzikālus jaunumus, bet tad par to lai stāst vairāk mūsu kolēģi Ilze Skudra, ar ko arī sazināmies šorīt. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, mūzikai nav robežu, un tūlīt pat arī noskaidrosim, kā ukraiņu un latviešu mūziķi apvienojas un izveido jaunu mūzikas projektu proti Shakima trio. Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Kura sastāvā Ainārs Majors, Jānis Rūņģis un Shakima Garuns. Labrīt, dobrī rānak! Dobrī rānak, labrīt Latvijā! Jā, dažādu valstu mūziķi ceļu viens pie otrā atrod dažādos veidos. Aināra, kā jūs satikāties ar Shakima un kā nolēmāt kopīgi veidot koncertu programmu? Pēkšņi, viss noteikti pēkšņi, kā arī tagad tas ir, tas nav iepriekš izplānots nekādā veidā. Vienkārši bija sajūta tāda vispirms, kad mums ir ļoti smaga informācija, kas nāk no Ukrainas un ziņu dienas, cilvēki to zina vislabāk. Informācijas ir daudz, bet viņi ir vienā raksturā un vienā stāvoklī, un mēs sapratām, to vajag kaut kur bagātināt, papildināt savādāk, mainīt. Mainīt ar kaut ko, kas ir dvēselisks, kas ir gaišs, kas ir dzīvību apliecinošs, kas ir kultūras un tā teikt mākslas pienesums un ar to dot kaut ko vairāk šeit. Un pēkšņi atskan telefona zvans, gluži vienkārši viņš atskan, un man viena meitene saka, labdien, es esmu Shakima, es esmu Latvijā, es esmu dziedātāja, un es atceros, ka es viņu kaut kur pirms 10 gadiem biju saticis un dzirdējis viņu, un viņa saka, varbūt varam kaut ko darīt muzikāli kopā, es esmu bēglis šeit, un tas ir viens ļoti svarīgs moments, kas saucās, jā, tad tā arī daram, teiksim, jo tas tieši tas brīdis, kad man liekas, tas ir lielā deficītā. Tā jūs viens otru atradāt, bet par gaidāmo koncertu, kāda veida mūzika žanri būs dzirdami šajā koncertā? Jā, tātad šovakar mums Koka Rīgas koncertzālē, Krāsoto ielā 12 ir pirmais koncerts uz ziedojumiem. Mēs atskaņosim, ja tā varētu teikt, plašu spektru muzikālu sajūtu. Pamatā tam ir ukraiņu tautas mūzika, senie tautas, ja tā varētu teikt, materiāli, kurus arī zina latviešu folkloristi ir meklējuši, jo senāk, jo labāk, un dziedājumi un vēstījumi kāreiz tieši tādi, kurus mēs savienojam ar mūsdienu mūzikas un ģitāru un efektētu, procesētu, bungotu, lūpotu skaiņu, darot to mūsdienīgu un modernu. Tā ir skaitā, to varētu nosaukt vienkārši par world music, no pasaules mūzikas, tātad formāts savienība. Pasaules mūzika, kurā būs dzirdami gan latviešu skaiņu, gan, protams, arī Ukrainas kultūra vēsturisko mantojumu arī noteikti varēs dzirdēt. Tieši tā, gan meditācijas nedaudz, gan arī dzen pārdomu pilnu mūziku, gan arī dzen dzīvīgāks un dzīvi apliecinošs materiāls, kas var kustināt arī cilvēku. Jā, šobrīd uzrunāšu Shakima, mēs sarunāsimies krievu valodā un pēc tam arī tulkošu. Shakima, kā jūs sebe čustvujete v Latvii? Спасибо большое. Я очень себя хорошо чувствую. Тепло, в заботе и с друзьями. Shakima jautāja, kā viņa jūtās Latvijā. Viņa teica, ka jūtas droši, siltumā un šeit viņa jūtās kā kopā ar draugiem. Сейчас, когда вы далеко от своей родины, как для вас важно то, что вы можете продолжать заниматься музыкой? Это очень важно, конечно, каждому человеку необходима в этой жизни опора и понимать, что ты нужен, и ты делаешь свое дело, продолжаешь его, невзирая ни на что, невзирая на то, что происходит в этом мире, ты продолжаешь делать и отвечать жизни только тем, что ты умеешь и любишь. Es jautāju, kā atrodoties šobrīd tālu prom no dzimtenes, cik viņai svarīgi ir turpināt muzicēt, un viņa atbildēja, ka jā, mūzika tas ir viņas balsts, un tas ir ļoti labi, ka viņa atrodoties arī ārpus savas dzimtās zemes var darīt to, kas viņai patīk, darīt to ar sirdi un dvēseli. Īšu, хотела спросить, удается ли вам поддерживать как-то контакт с близкими, которые остались в Украине и защищают свою родину? Конечно, мы все время на связи, не прекращаем общение, мы постоянно поддерживаем друг друга и словом, и делом. И сейчас я здесь точно не одна, потому что я с друзьями, которые там сейчас ждут, и мы ждем все и надеемся, что мы просто не то, что надеемся, мы верим, что этот кошмар закончится уже.
Es jautāju, vai izdodas arī uzturēt kontaktu ar tuviniekiem, draugiem, kas šobrīd atrodas Ukrainā. Un viņa minēja, jā, viņi iespēju robežās mēģina sakontaktēties, uztur kontaktu. Viņa ļoti cer, bet vairāk pat tic tam, ka tas kādreiz beigsies un ka viss būs labi. Un arī šeit atrodoties bēgļu gaitās, viņa jūt savu tuvinieku atbalstu no turienes. Bet tagad lūkšu izpildīt kādu nelielu ieskatu gaidāmajā koncertu programmā. Освічаєш гори, ліси і долини, освіти і моє личко, освіти мій розум, щоб я була ясна і світла. Місяць, місяць, ти високо літаєш, ти все бачиш, ти все чуєш, як невольники і невольниці плачуть за батьком, за матір'ю, за діточками маленькими, як корова за телям, як ослиця за ослям, як місяць за місяцем, як небо за небом, як зорі за зорями. Господи, благослови ж нас, щоб ми були світлі і ясні, і щоб в нашому серці завжди жила любов, любов, любов. Щасливе, сонечко ясне, світи.